Jā, un ko mēs šodien darām? Es tev pēc tam pastāstīšu, ka tu papīrus atnesīsi. Mēs ar Jāni sākām slīpēt jumtu. Šodien būs tā diena, kad krāsosim viņu. Mēs sākām gruntu slīpēt ar 400. Tagad mēs dabūsim 500 papīru. 500 vai 600. Labāk laikam būtu 600. Ja tu tā domā, tad 400, 600 un beigās 800. 800, jā. Pagaidām mums tā iet. Cenšamies visu filmēt. Te vēl kaut kāds mazais darbiņas esam jau paspējuši sadarīt. Jā, tad tuliņ būs gatavs viss uz lielo krāsošanu. Sāksim ar jumtu un pēc tam visu pārējo perimetru. Jo, kā iepriekš bija minējis, lai nebūtu tas lakas vai krāsošanas puteklis. Tāpēc mēs krāsosim pa daļām. Tas ir ilgāk, čakarīgāk, bet rezultāts būs labāks un tas mūs atvieglos darbu no pulēšanas un līdz ar to. Tāpēc mēs pieņēmām lēmumu tā darīt. Tā kā mēģināsim tuliņ dabūt 500 papīrus un turpināsim slīpēt jumtu. Pēc 100 punktu tāpat būs jāpulē.